Re! Viss ēters ir te! Ar dzīves uguns iedegšanu un Bermontiādē veltītas pasmarkas un aploksnes pirmās dienas zīmogošanu šodien Kara muzejā un tā apkaimē sākās brīvības cīņām veltīti pasākumi. Tos apmeklē vismaz triju paaudžu cilvēki, taču stāsts par Latvijas dzimšanu ir saprotams gan pamatskolas skolenam, gan brīvības cīnītāja pēctecim. Turpināja Kīns. Rīgas 69. Vidusskolas 5. Klase izmanto iespēju iekāpt bruņu tehnikā. Skolēni ir tikko no ekskursijas Kara muzejā un labi zina, kas ir Lāčplēša diena. Tā bija cīņa. Mūsu karavīri drosmīgi cīnījās, neatlaidīgi, un viņi bija krietnā mazākumā. Un kā viņiem veicās? Viņi uzvarēja par laimi. Un tā mēs esam. Tagad ir jāpiemin viņu. Latvijā taču kara nav, un saprast, kā ko nozīmē karš? Nav viegli. Nē, nav viegli. Lāčplēša dienā, kad visi karavīri cīnījās kā lāči. Visi aizsargāja mūsu valsti. Tas jau sāks ģimenē, un šo klasi es saņēmu pirmo gadu, jo viņš 4 gadus bija pie citas skolotājas, kura katru gadu viņiem stāstīja gan to, kas ir Lāčplēša diena, gan to, kad ir Latvijas dzimšanas diena, kā Latvija dibināta. Kā mums vajag izturēties vienam pret otru, kā pret savu valsti. Īpaša šī diena ir Ivaram Sniķerim. Par godu Bermontiādē izdotā pastmarka un aploksne, kas tiek zīmogots tieši šodien Kara muzejā, godina viņa tēta piemiņu. Man jau lielākais prieks ir par to, ka tas ir par godu manam tēvam. Manam tēvam šogad paliek 125 gadi tieši. Jau no 8. oktobra, no pirmās kara dienas, viņš jau stāvēja Daugavmalā kopā ar Latvijas jaunās karaskolas kursantiem ierakumos pie Daugavas, un viņi aizstāvēja. Un tad vēlāk, kad jau to Bermontu izsit no Rīgārā, tad viņi gāja uz priekšu. Es pēc arhīvu skatījos, ka viņš ir pie Lielupes cīnījies, pie Iecavas upes un arī piedalījies Jelgavas atbrīvošanā. Līdz 26. novembrī, tātad es rieķinu apmēram 50 dienas, viņš bija nepārtrauktas cīņās. Tad es abrīnoju, ko viņi ēda un kur viņi gulēja. Tas 50 dienas, tas ir abrīnojams viss. Piemiņas uguns tiek aizdegta par visiem, kas cīnījās un krīta par Latviju. Aiki Incēns, Kupčs, Latvijas televīzija.